Liepājas reģionālajā slimnīcā drīzumā būs pabeigta izmeklēšana saistībā ar kādu pacientu saņemto medikamentu, kas paredzēts tikai kā placebo, kāda klīniskā pētījuma dalībniekiem, kaut gan šāda piekrišana ne no pacienta, ne viņa radiem nebija dota. Turklāt medikaments bijis ar beigušos derīguma termiņu. Izmeklēšana sākus arī veselības inspekcija. Slimnīca apgalvo, ka šāds atgadījums esot pirmo reizi un nekas tāds turpmāk netikšot pieļauts. Tikmēr pacients nolēms ārstēšanos tomēr turpināt Liepājā. Plašāk stāsta Anna Audere no TV Kurzeme. Pacients, kuram tika ievadīts placebo medikaments jau 4. Nedēļu ārstējas Liepājas slimnīcā, jo uzticība esot zudus tikai konkrētajam nodeļas ārstam, nevis visai iestādei. Mums bija arī pagājušajā nedēļā tikšanās ar slimnīcas galveno ārsti, un mums bija iespēja izrunāt visas nianses, visus mūsu jautājumus. Mēs saņēmām arī atbildes un vienojāmies, ka mūsu radiniekām tiks mainīts ārstējošais ārsts. Mums bija domas pārvest uz Rīgu, bet tas nav tik vienkārši, un arī aprunājoties ar mūsu radinieku, kurš ir gados, viņš izteica vēlmi palikt Liepājā, jo Liepāja ir arī sieva un citi radinieki. Karina neplāno vērst plašumā šo savu radinieku pieredzi un nedomā griezties vēl citās iestādēs, jo vēlamais ir panākts. Mūsu galvenā doma bija, lai informētu sabiedrību un, protams, lai slimnīcā vai no pašu spēkiem vai arī piesaistot inspekciju tiktu galā ar šo gadījumu. Tas, ka situācija nav pareiza, nav pieņemama, nav savienojama, lai es jums pilnībā piekrītu. Komisija skatīsimies un arī komisija arī lems kopīgi, kas ir būtu jādara šajā gadījumā, izvērtējot visus faktus un visus apstākļus, kā tas varēja notikt un kas šobrīd ir jādara, lai tā vairāk nenotiktu. Neapmierināta radušo situāciju ir Liepājas reģionālās slimnīcas mediķi, to nosodot, taču viņi arī uztraucās, ka tas varētu ietekmēt klīnisko pētījumu reputāciju un radīt maldīgu priekšstatu sabiedrībā. Tā ir absolūti nepieņemama, nepiedodama un tā ir ļoti rupja kļūda, bet es gribu uzreiz sacīt, ka pa tiem visiem daudzajiem gadiem, ko es nodarbojos ar pētījumiem, tas ir pirmais man zināmais gadījums. Mediķis uzsver, ka šādi pētījumi ir iegūms gan ārstiem, gan smagslimiem pacientiem. Pacientiem tā bieži vien ir vienīgā iespēja saņemt mūsdienīgas zāles pie dažādām smagām slimībām, tai skaitā onkoloģiskām slimībām, kas ir par dārgu. Pētījumi ietveros pacients var saņemt zāles, kas maksā 50, 100 tūkstoši. Tas iegūms, protams, ir arī mediķiem, jo mums ir iespēja redzēt modernus līdzekļus darbībā, Un mēs varam mācīties, kā pareizi viņus lietot. Veselības inspekcijas un slimnīcas iekšējā izmeklēšana joprojām turpinās. Liepājas pašvaldība, kurai pieder kapitāla daļas sijā Liepājas reģionālā slimnīca, komentārus sniegt atteicās, gaidot izmeklēšanas rezultātus. Anna Audere, Justs Kurvins, TV Kurzeme.